Aivis Bērziņš ierīkoja bobsleja trasi dārzā. Tur ir vecies kapi kaut kādi izjaukt, nu nededzinās nost. Nu skrūvs, nu labs, nu skrūvs, nu kad 50 eiro vai skrūvēs vai. Nu viss, nu pārējais sevi uzņēmību un darbprieks. Bobsleja trasa uzbrūvēja galvenokārt bērniem, lai ir pa ziemu, ko izklaidēties un nodarboties, lai nav jāsēž iekšā istabā pie televizoru un datorā.